Vēlme iepazīt seno baltu mākslu, atklāt saikni starp meistaru radošajām domām un laikmeta tehniskajām iespējām bijusi pamatā Viļņas Mākslas akadēmijā tapušajam projektam Baltu māksla. Izstādi kopīgi veidojuši Latvijas, Lietuvas un Polijas arheologi un mākslas zinātnieki. Rīgā izstāde Baltu māksla, veltījums Latvijas neatkarības dienai, šodien tika atklāta dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Stāstamā Migla. Unikālas etnogrāfiskas rotaslietas un tekstīlijas atrastas Daugavas un Nemūnas upju basēnu teritorijās. Senie balti rotājušies gan ar dzintaru, gan dzelzu un sudrabu. Seno juvelieru daļradi izrādās ir kā vienojošs ķēdes posms ar citām kultūrām, arī ar mūsu kultūras mantojumu. Nepārtraukts tilts starp pagātni, tagadni un nākotni. Tas ir absolūti unikāls notikums, jo vispār šī ir pirmā izstāde, kas ir izveidota par šo te baltu mākslas, teiksim, šo rotāšanos, mūsu senču rotāšanos tradīciju. Un šis projekts tātad radās Lietuvā, Viļņā, ko arī visu veidoja un radīja Viļņas Mākslas akadēmija un tās rektors Adomas Budrimas kungs. Un mēs pirmo reizi tik lielā, teiksim, tādā savākumā redzam visus šos ārkārtīgi skaisto materiālu. Viļņas Mākslas akadēmijas speciālisti izstādu veidojuši sadarbībā ar Lietuvas, Polijas un Latvijas arheologiem, mākslas zinātniekiem un dizaineriem. Šeit eksponēts 614 darbi gan no Latvijas un Lietuvas, gan Polijas un Vācijas valsts muzeja krājumiem un privātām kolekcijām. Mūsu mērķis bija parādīt Eiropai, cik bagāts bija baltu tradīcijas, nesliktāks kā ķeltiem un citām tautām. Mums tikai nebija iespējas izrādīties, izbraukt uz ārzemēm. Mēs ilgu laiku bijām aiz dzelzs priekškara. Pērn šo izstādi atklājām Viļņā par godu Lietuvas tūkstošgadē. Šogad Rīgā Latvijas valsts svētku priekšvakarā. Īpaši vieta ekspozīcija atvēlēta metāla laikmeta baltu mākslai, kad sāk veidoties atsevišķas baltu cilts ar tām raksturīgām kultūras un mākslas īpatnībām. Te var redzēt, ka senās tradīcijas saglabājušās līdz mūsdienām un tiek veiksmīgi izmantotas laikmetīgās mākslas darinājumos. Māja Migla, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.